explain me who you are? Can someone explain me? Latvijā vienīgā dziedātāja, kur Eirodziesmā 2011 piedalījās ar divām dziesmām, ir pretrunīgi vērtētā Samantīna. Ar kādām sajūtām viņa kāpa uz skatuves, tūlīt uzzināsim. Samantīna ir vienīgā, kura šogad Eirovīzijā ir uzreiz ar divām dziesmām. Ir tāds pagodinājums pašai. Tas, manuprāt, ir, nu, vismaz manuprāt, tas ir novērtējums. Tas ir novērtējums un galvenais, tas ir pagodinājums tiešām pašai pret sevi un pret šo skatuvi. Jo uzkāpt divreiz, tas ir kaut kas, tas ir skaisti. Uzkāpt divreiz un tas priekš manim ir tāds mazliet ar izaicinājumu. Skatoties mazliet tālāk nākotnē, kā būs, ja būs, ja arī otra dziesma iekļūs finālā, nu tad tur diezgan varētu interesanti izvērsties tas viss. Kāda bija sajūta pēc pirmā pusfināla? Pēc pirmā pusfināla tāds gandarījums pēc ļoti, tā teikt, drastiska un liela darba, un kas arī atmaksājās. Tad es redzēju, protams, ģenerālu mēģinājumu un redzēju finālu, un zinu, man bija tāda sajūta, kad ģenerāla mēģinājumā tu kaut kā izlikies tā, nu, uz 200-300, un kaut kā man liekas, ka finālā, nu, kaut kā tās, nu, ka man likās, bija tā, un tagad kaut kā tas abies? Nē, es esmu no tiem cilvēkiem, kuri mēģinājumos, piemēram, man saka, nu, kāda būs tava emocija? Nē, es to nevaru izdarīt, tāpēc es nevajag man nekad likt kaut ko ģenerāli mēģinājumā darīt. Jo tad es zinu, ka tad, kad būs īstais laiks, tad tas nebūs nekas, jo vienu dziesmu tu nekad nevari nodziedāt divreiz tieši tā. Tie ir tavi kolēģi, kur te vienkārši staigā kā dekorācija. Jo nekad tu nevar nodziedāt vienu dziesmu tieši tā un tā padās, kā tu nodziedāji pirms stundas, pirms nedēļas, pirms gada. Nekad tu to neizdarīsi, jo šeit viss iekšā krājās, tas viss ir savādāk. Tu audzi, tu sevi izglīto, apkārtējā vidi izglīto un tu uztveri tādas lietas uztveri savādāk. Un tāpēc arī varbūt tā gadījās. Ja tu tikt, piemēram, uz lielās Eirovīzijas skatuves kaut ko mainīt šavā? Nu, pa lielam varbūt, ne? Bet pa mazam gan jau kādu niansi, tad droši vien, kad... Bet tas tā, lai paliek. Paldies, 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 esmarīts, ka tu neaizdedzinu. Paldies tev.